Kādā veidā to izdarīt, lai tās lietas, ko palīdz, kas ir šī palīdzības sniegšana, nonāktu tur, kur viņām jānonāk. Bet tikai nevajag stāstīt, ka to nevar izdarīt. Eiropas revīzijas palātas īpašajā ziņojumā vēl īsi pirms kara sākuma lasāms. Lai gan Eiropas Savienība bija ieviesusi vairākas iniciatīvas ar mērķi samazināt korupcijas iespējas, mēs konstatējām, ka augsta līmeņa korupcija Ukrainā joprojām ir viena no galvenajām problēmām. Arī sākoties karam, korupcija nepazūda kā uz burvju mājiena, savukārt vēstures piemēri drīzāk liecina par pretējo. Lielais jautājums – vai korupcija Ukrainā neapdraud citu valstu palīdzības sniegšanu tai? Komentārā raksti savu viedokli. Man tur ir ļoti viennozīmīgs tas vērtējums, un atklāt sakot, es vienkārši sadalīju to jautājumu divās daļās. Ir absolūti skaidrs, ka, un to mēs zinām, vienalga lasiet literatūru no Garibaldī vai no vēl agrākiem laikiem armija un visādas lietas ir bijusi tāda vieta, kur diezgan daudz tika dažādas lietas norakstīt. Ja Šveika lasīsiet vai vienalga, ko. Un tagad pat ķīnieši ziņo, ka viņa raķetes ir pildīts ar ūdeni, ja? un faktiski īstenībā, tāpēc arī tur tā korupcija ir faktiski pret sagrāvus armiju. To mēs redzam, paldies Dievam, ar Krievu armiju arī un tāds. Skaidrs, ka korupcija ir acīm redzot, un to es drusku zinot no tiem saviem kolēģiem arī, kā tas Ukrainā ir bijis un vēl kādas lietas, ka tā ir liela problēma. Un tā, protams, ir, bet tas jautājums ir pilnībā jāatdala. Jautājums ir, kā to nokontrolēt un kādā veidā to izdarīt, lai tās lietas, ko palīdz, kas ir šī palīdzības sniegšana, nonāktu tur, kur viņām jānonāk. Bet tikai nevajag stāstīt, ka to nevar izdarīt. Nav tāda attaisnojuma. Korupcija kaut kur, mums ir, tas ir ļaunums, bet mums pretī ir vēl lielāks ļaunums. Un Ukrainai ir jāuzvar. Es negribu teikt, ka ar to nav jācīnās. Un skaidrs, ka neviens negrib atdot to, kas ir domāts, lai glābtu cilvēku dzīvības, lai atbrīvotu zemi un ko, lai kāds ir tā iedzīvojās. Tas jau, kā saka, ir nulis tolerants. Īstenībā ir otrādi, ka man liekas, ka kara laikā un Ukrainā ir kara laiks. Pēc būtības šīm lietām viņas varētu būt arī ārkārtīgi, teiksim, tādas dzelžainas, un es pat teiktu, varbūt nežēlīgas. Pret jebkuru to, kas īstenībā faktiski nozog tas, kas ir domāts valstī un karavīriem un brīvībai. Tā kā es domāju, ka tas vienkārši ir jāpalīdz kārtot reizē ar to. Tas jau vienalga būs vajadzīgs Ukrainai, ja viņi tiešām mēģinās nākt uz Eiropas Savienību. Nu, tur nebūs. Tas jau viss ir ārkārtīgi skaists tā, bet tur jebkurā gadījumā būs jāizpild tik daudz kritēriju, ka šis ir faktiski labs sākums, nu tādā šausmīgā veidā, bet labs sākums tam, lai tā valsts mainītos. Es domāju, ka šī palīdzība Ukrainai noteikti nedrīkst beigties un arī nebeigsies, tādēļ, ka tas vienkārši ir izdzīvošanas arī pasaules kārtības jautājums. Iesaistīts, izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.